Sveiki! Es esmu Māris. Īstie Robinsona piedzīvojumi sāksies pēc 33 dienām. Es esmu Māris. Īstie Robinsona piedzīvojumi sāksies pēc 15 dienām TV3. Sveiki! Es ceru, ka jūs zināt, ka es esmu Māris. Un es tāpat ceru, ka jūs zināt, ka Robinsona sāksies jau pēc 12 dienām. Robinsona dēkas Malaizijā. 12 cilvēki no Baltijas satiekas jūrā pie Malaizijas krastiem, lai peldas dotos uz salu, kas ilgu laiku būs viņu patvērums. Bet cik ilgi? Tikai viens no viņiem izturēs visus pārbaudījumus un triumfēs. Tas būs Baltijas Robinsons. Skatieties to 7. oktobra katru svētdienu bez 5:30 TV3. Īstie piedzīvojumi sākas. Sveicināti. Mani sauc Pauls, un tie ir Robinsona spēles vadītāji no Igaunijas un Lietuvas, Emīls un Vitautas. Mēs pašlaik atrodamies lielākajā bankā Latvijā, Pareks banka. Pareks banka šai spēlē ir atvēlējusi 7,500 latu, galvenā balva. Šobrīd spēles dalībnieki jau ir atgriezušies no Malaizijas, bet spēles uzvarētājs joprojām nav zināms. Tas noskaidrosies fināla spēlē tiešajā ēterā decembrī. Līdz tam šie koka čeki glabāsies bankā. Un tad, decembrī, arī jūs, dārgie skatītāji, varēsiet nobalsot par savu iemīļotāko Robinsona spēles dalībnieku. Tikmēr čeki bankā un mēs skatāmies raidījumu. Un tagad uz Malaiziju. Thank you.
Sveiki, puiši! Sveiki! Tā, te nu mēs esam kaut kur pusceļā starp Indiju un Austrāliju. Dienviņķīnas jūras krasts, Malaizija. Šis ciems ir pēdējā civilizācijas atliek, tālāk ir tikai mežonīga daba. Pēc pāris minūtēm šeit ieradīsies 12 cilvēki no Baltijas. 4 latvieši, 4 lietuvieši un 4 igauņi. Lai dotos jūrā meklēt vientuļo salu, kaut kur pie ekvatora, viskarstākajā un slapjākajā vietā pasaulē. Karstums šeit ir vienkārši baigs. Sākumā to ir grūti izturēt pat viscilvēcīgākajos apstākļos, bet viņi dosies jūrā bez medikamentiem, bez pārtikas un bez pieredzes, kā izdzīvot šādos apstākļos. Viņiem būs jācīnās ne tikai ar jūru un džungļiem, bet arī vienam ar otru. Komandas cīnīsies savā starpā, un vājākajiem būs jāizbalso viens no savējiem. Tā cilvēki viens aiz otru pametīs savu, līdz beigās paliks viens – Robinsons. Uzvarētājs tas, kurš iegūs 7500 latu. Un mēs esam gatavi Baltijas Robinsona ekspedīcijai 2001. Number 4. Everybody's rolling, please.
izmantojiet atstātos materiālus, uzpildiet nojumu un kārtīgi plost. Tiksimies vēlāk. Lai veiksmi! Veiksmi jūs! Nekam! Pauls! Vietējais Pauls būs! Neaktieties taumi! Sargieties no taumi! Reku! Kā jūs domājat? Vai šis ir ēdams? Bet varbūt šis? Es domāju, to nezinu arī mūsu Robinsonu, bet viņš šobrīd jau ir nonākuši uz salas, kur viņam priekšā pirmā nakts. Viss tā viņam vajadzētu uzcelt savu kādu nojumu, ja nu līst lietas. Vajadzētu arī mēģināt iegūt uguni, jo tam viņam ir atvēlēts šādi tādi instrumenti. Bet domāju, ka lielākās briesmas varētu gaidīt no džungļiem. Tur iekšā dzīvo visādi noši, visādi varāni, čūskas, mušas un diezin kas vēl. Tāpat arī jūrā. Jums ir jāzina, kādas zivs jums var iekost, medūzas tāpat jums var iekost un kā tajā brīdī arī rīkoties. Redzēsim, ko viņi darīs, jo līdz tumsai palikusi apmēram stunda. Šitais te vērkas mums kārtīgā pūtienā ir taisnodot pa gaisu. Biežāk veldiet man tā gulēt. Baigi labi. Sali foršā. Kā filmās paredzēts ir smuka pludmalīte, palmas. Mums vēl pie tam ir laba akmeņa. Es domāju, ka mums ir tāds labs stūris, ko var arī filmēt. Traki. Karstum viņš gaisa mitrums visu laiku spiež virsū. Bet nav tik karsti, kā es domāju. Es domāju, ka nebūs vien izturami, bet ir baigi forši, normāli. Es jūtos pagaidām labi, man nekāda veselības traucējuma vēl nav parādījušies. Sākums īstenībā iesēdnē autobusā, pēc tam tās laivas. Tas viss no sākuma likās tā kā tāds plezīrs. Izsēdās ārā un momentāli tāda automāta aizgāja kaut ko darīt. Ieraudzījot tur. Tur, zini tā kaut ko pilnīgi automātā. Tāda, nu, tad parastā turista tāda skriešana. Oskars sakapāja lapas uzreiz, kamēr mēs to karkas būvējām meitenēm tik tie smalkie pirkstu darbi bija jāsien tās redels un spāris kopā. Tā kā es domāju, mēs tā pat bez tādas īpašas komandēšanas tā jau sadalījāmies un diezgan kolektīvi veicām to darbu. Nebija nekādas problēmas ar. Ar bakstīšanu vai pamudināšanu. Nojumīt, jā, taisam nojumīt tur. Pēc tam varbūt vajadzēja uguni uzšķilt tur. Kurš ierakst koku? Un īstenībā ne tā nojumīt tur kaut kāda sanāk, ne uguns sanāk. Tikai, kad tu iestājās tumsa, tad tā mēs tā nomierinājās. Apsēdāmies mierīgi, tad sāk tur pat tā izdomājot, ka priekš kā mums arī tas uguns kurs. Es nevarēju pieņemt to, ka mums nebūs ugunskura. Liekās, ka tas kad čūska pierāpos klāt vai vēl kaut kas un atlīdīs, iekodīs kaut kas. Mēs arī baigi tuvu tur tiem krūmiem un tad visu laiku ir kā sīkspērni lidinās un kaut kas suina un kaut kas sisina un tas tāds.
Mēs tam varbūt pie tā pieradīs, bet pagaidām šonakt mēs tā, man liekas, pamazgulējām. Mēs iznācām ārā no ūdens, un tad mēs uzreiz visi tām smiltīm aplipām, un tas bija tāds, nu, no sākuma varētu teikt, ka diskomforts. Es neteiktu, ka tajā darī man ļoti patīk, ka man viss ķermenis ir ar tām smiltiņām, un nav no viena brīda tā sajūta, ka tas īsti tīrs. Mani sauc Lāsma, man ir 19 gadi, un es studēju Rīgas Stradiņu universitātē otrajā kursā fizioterapiju. Kad es beigšu, es būšu fizioterapeits, cilvēks, kas ārstē uz zālēm ar vingrojumiem, masāžām. Masāžu, to es esmu apgūvusi tādā līmenī, ka es viņu varu izmantot, bet es viņu nevaru veikt oficiāli, tāpēc tas ir kļuvis par manu vaļas prieku. Tas parasti tiek maniem draugiem. Manikīra un pedikīras apgūvu apmēram pirms gada. Un vispār sagādā prieku kādam cilvēkam radīt laimes sajūtu. Un meitenēm noteikti tāda rodās tad, kad viņām ir manikīras pabeigts. Un šie nagi ir ļoti skaisti. Tāpēc ziedā es darbojos 2 gadus nu jau. Mēs īstenībā izglītojam cilvēkus, lai viņi pēc tam, piemēram, nenonāktu stacionārā un, piemēram, ar aicēju restēs. Aerobika tā ir vairāk lieta, kas mums tiek mācīta, un tā mums ir jāmeklē 2 reizes nedēļā, tas ir obligāti. Un iemācīsies es viņu esmu, un es viņu arī pasniegtu. Vajadzības sajūta man ir pats galvenais. To es esmu sapratusi pēdējā laikā, kad man tāda vienpalības sajūta pārņem šausmīgi bieži, un man ir vajadzīgi draugi un mīlestība. Tas man ir pats svarīgākais. Kad es tur tā šodien bišķīt paskatījos iekšā, tur ir visādi, nu, mums vēl vismaz man nezināmi nu, augi, veidojumi un vispār kaut kas tāds, kas ir redzēts kaut kādās filmās. Un tad ir tā, Pirējas nav, haizivas nav manītas. Kaut kādi 3 veidi zivas es redzēju no rīta peldot. Un dažas pat izskatījās pietiekami lielas, lai viņas varētu mēģināt nomušīt. Jāteic, pirmā diennakts bišķiņ tāda, nu, apjukums raksturot. Viņa tāds strēmains, tāds apjukums, kas, ko, kā, kur, kas te ir. Man pamodies ir mednieku gars, es te plānoju iet kaut kādas durstītas zivas, ja izdosies. Ja nē, tad iesim meklēt džungļos kaut ko vēl. Līderis? Nu, principā jau Māris ņem tādu, nu, patiesībā viņš tā kā arī ņem, un tā kā mēs arī tā ļaujamies, un... Viņš, nu, sāk to māju celt, un viņam bija ideja, un Māris vispār, viņš kā vajag ķerosās, viņš varētu būt tas līderis mums tā vairāk. Līderis vēl nav izzīmējies. Attiecības viņas tieši tā ir, kā veidojās. Viņas ir, ne,